daži no jums NPC. Vēl MBB, kad to uzzin uz mums dankoja pa MTV. Ko tu zini par to? OG, MC, G-O-A-T, Gen X uz Gen Z. Ļaujiet atcerēties ozols. Tā kā ozols ir nenormāls. Krūta ir, kad ir tas maģijas moments un tas nezināmais, un man par šo saturu un arī, teiksim, par STA pirmo albumu un Gustavo jautājumu Maxi singlu ir zināma kaut kāda maģija tajā nezināmajā par to, ka man nav nejausmas, no kurienes tas atnāca. Jo tajā laikā to klausoties, man pašam vēl nebija ausis tik pieredināts, lai tā kā uztuvētu kaut kādas nianses tekstos un tagad, kad tu paklausies ar tā kā pieredzējuši ausu tajā visā, ir tā pārsteigums, ka tur ir tā kā viss vajadzīgais, kam ir jābūt. Nekur nekas, neko nekad nevienā. Zem mani! Vārti pret mani! Zem! Vārts pret tevi! Un tas ir vēl ar šādu tādu agrīno Latvijas repu, par ko daudz no mums ir strādājuši, lai mēs tiktu līdz tam, ka tā kā ok, tur ir saturs, tur ir forma, tur ir enerģija, stils, pārliecība, vai ne? Nu, kaut kādas lietas, kas ir, varētu uzskatīt par nepieciešamām, kas ir vajadzīgas. Tur tas viss ir. Un tas ir, man liekas, palīdzējis tam arī visam izturēt to laika pārbaudu. Plus noteikti arī production. Man liekas, ar Ozolu man bija tā, ka kad es pirms es viņu pirmoreiz satiku, es bišķi domāju, ka tā kā, man varbūt būs problēmas ar Ozolu, jo es biju kaut ko pahaitojis viņu kaut kādā brīdī. Ozols ir, zini kā, Ozols viens no maniem draudzīgākajiem čaļiem, ko es, man liekas, zinu. Pa lielam, man liekas, ka koncertu gājējam ir tā kā arī jāapzinās, ka tu eji uz tādu bagātīgu, tā kā tas ir materiāls, kas ir noturēts ozolkoka mucās 30 gadu, vai ne, un viņš ir ar tādu kompleksu un delikātu garšu, un tev jāsaprot, ka tu tur esi nevis, lai tevi pabaro, bet tu eji, lai izgaršotu. Man grūti par to spriest. Es esmu redzējis Ozolu ar Radio Big Bandu Hanzas Peronā, un es jau esmu tā kā izpriecājies par to visu pozitīvo, ko tas dod muzikāli, vai ne? Šoreiz es varētu akcentēt to, ka tas ir veselīgi vēl visiem tam atlikušajiem plankumam Latvijā, kuram reps no mūzika atnāk pastīties, kā tas izskatās dzīvajā uz lielās skatūs, uz lielās skaņas ar pilnu arēnu un priecīgu Ozolu augšā, kurš repo ar milzīgu baru talentīgu mūziķu. Bet jā, tā kopumā, man liekas, ka arēna kā solis, nu, repam tas ir, nu jau es gribu teikt, ka nav vairs tik liela atšķirība mūziķim Latvijā vai grupai Latvijā un repam Latvijā. Mums ir, tā kā Gačo ir pārsicis visus rekordus iztirgojot, ne kā Mesa laika, vai arī kā Gačo, es vairs neatceros, bet nu vairāk kārt. Gustavo bija sen, man liekas, pirmais, kurš arēnā uztaisīja savu, bet tā arī nebija īsti iztirgota, bet tas tāpat bija daudz, un tagad viņš to ir vēlreiz atkārtojis, un tagad Ozols pievienojās tam sarakstam. Tā kā tā, nu, es domāju, tiek iestaigāta taka. Kroč, es redzēju Ozolu Straumē, jo es nezinu, kas ir Straume. Šobrīd laikam vienīgais hip-hop festivāls Latvijā, kaut gan, ne, bija vēl kaut kas. Tallinas kvartālā bija vēl viens Bronxas festivāls, bet tātad Straume notiek Līgatnē, Zeitā. Un Ozols viens no vakara headlineriem. Nu, Ozols tā kā izdarīja labāk nekā es, man liekas, jebkad bija redzējis koncertu programmu. Tā kā priekš visiem, kuriem ir vēl kaut kādi jautājumi, kā tas savienosies vienā koncertu programmā, man liekas, Ozols to jau atkoda Straumē. Un es kopš tā laika vēl lielāku nepacietību gaidu arēnu, tāpēc, ka tur tas viss būs lielākā mērogā. Un tā kā ja tur bija DJs ar mikrofonu un Ozols un ekrāns aizmugurē, un tas bija, man liekas, mans mīļākais Ozola koncerts, kādus es redzējis, tad jā, es tagad es vēl dzirdēju kaut kādus audio fragmentus, ko Ozols gatavo tur priekš. Speciāli priekš koncerta, es domāju, jūs apdirsīsties. Ko tu zini par to? OG, MC, GOAT, Gen X uz Gen Z.